Saistībā ar naudas atmazgāšanu uz starptautisku uzmanību šajās dienās izpelnījusies nevien Latvijas ABLV banka, bet arī kredītiestādes kaimiņu valstīs. Dānijas lielākās bankas Danske Bank filiāli Igaunijā, kas ārvalstu medijos šādā kontekstā minēta ne pirmo reizi. Igaunijas finanšu inspekcija apsver iespēju sākt tiesvedību pret Danske Bank Igaunijas filiāli. 2013. Gadā banka slēdza vairāku personu kontus, kad saprata, ka tos izmanto, lai atmazgātu naudu Krievijas prezidenta Vladimira Putina ģimenes un Krievijas federālā drošības dienesta interesēs. Taču tas noticis ar vilcināšanos. Tā ziņo korupcijas pētnieku tīkls OCCRP, kas apvieno daudzu valstu žurnālistus un organizē arī Panamas dokumentu izpēti. Tagad pētnieki iegūši trauksmes cēlēja ziņojumu, kas liecina aizdomīgos maksājumus banka nav ievērojusi vai arī ignorējusi. Filiāli nav pārbaudījusi, kam pieder uzņēmumu, kas veikuši transakcijas, lai gan caur to banku kontiem ikdiena plūda lielas naudas summas. Bankas centrālais birojs atzinis, ka būtiski trūkumu uzraudzībā ļāvuši filiāli izmantot pretlikumīgām darbībām. Lai saprastu tā laika notikumus Igaunijas filiālē. Detalizētākus komentārus par rezultātiem mēs nesniegsim, līdz izmeklēšana nebūs pabeigta. Arī par konkrētiem klientiem komentārus nesniedzam, taču visi saistītie konti ir slēgti. Balstoties uz informāciju, kas ir mūsu rīcībā, mums vajadzēja rīkoties ātrāk. Šobrīd Igaunijas filiālē ir pilnīgi citādi un daudz stingrāki kontroles mehānismi. Tomēr organizācija savā ziņojumā uzsver, ka Danske Bank iekšējo izmeklēšanu Igaunijas filiālē sākusi vien 2017. Gadā, kad uzmanību publiski izpelnījās vairāk citi naudas legalizēšanas skandāli bankā. Organizācija ziņojumā arī citē finanšu noziegumu pētnieku, kurš uzsver, vilcināšanās norāda, ka kāds tīši izvēlējās notiekošo neizmeklēt. Banka iepriekš paziņojas, ka pārbaudīs, vai naudas atmazgāšanā nav iesaistīts arī filiāles Lietuvā un Latvijā.